Publiski bieži tiek uzsvērts, ka Latvijā ekonomiskā situācija pamazām uzlabojas, taču ārlietu ministrijas informācija liecina, ka nesarūk un pat pieaug to cilvēku skaits, kas aizbrauc no valsts. Viļakas novada Kupravas pamatskolas direktori novērojusi, ka Vācija pašlaik ir viena no populārākajām valstīm, kur strādā skolēnu vecāki. Vienu uz ārzemēm bērnus ņem līdzi, otri tos dzimtenē atstāja vecvecāku uzraudzībā. Latgales kolēģi turpina par to, kā bērnu dzīvi ietekmē vecāku prombūtne. Svētki ir laiks, kad tos vēlamies atzīmēt ģimenes lokā kopā ar sev tuvajiem un mīļajiem cilvēkiem. Īpaši svarīgi tas ir jaunākajai paaudzei. Viļakas novada Kupravas pagastā, tāpat kā daudz vietas citur Latvijā, daudziem bērniem viens vai abi vecāki strādā ārzemēs. Rūpes par mazajiem uzņēmušies vecvecāki. Priekš bērniem tas ir slikti. Viņiem nav kontakta ar vecākiem. Bet pateicoties tam, ka viņi strādā ārzemēs, mēs dzīvojam no šīs naudas. Arī Roza šobrīd audzina divus mazbērnus, jo meita kopā ar vīru devusies peļņā uz ārzemēm. Kupravas iedzīvotāji nezina, vai mazbērni un viņu vecāki kādreiz dzīvos Latvijā. Meita nesen tikai aizbrauca. Paņēma arī divus bērnus, taču vecākā meita un dēls palika pie manis. Kāpēc viņi palika šeit? Mazdēlam jāpabeidz tehnikums, viņš vēlas šeit mācīties, bet mazmeita iet 9. Klasē. Ja Rozes mazmeita un mazdēls pēc skolas absolvēšanas plāno doties pie vecākiem uz ārzemēm, tad Serafīmas mazbērniem saistošāka šķiet dzīve šeit Latvijā. Un vēl negribas, lai vecāki, vecmama, vecās paliktu šeit. Lai cik liela uzmanība un rūpes vecāki neveltītu savu mazbērnu audzināšanai un izglītošanai, tomēr viņiem pietrūkst vecāku mīlestības un klātbūtnes ikdienā. Tas atstāja arī negatīvas sekas. Vieni bērni ir tie, kas ir ļoti mīļi, labi, un viņi cenšas šo mātes mīlestību, jāsaka, sagaidīt skolotājos un vecmammās. Otri paliek tādi mazliet nervozi. Ne jau aiz labas dzīves kupravieši devušies strādāt uz ārzemēm un savas atvases uzticējuši vecvecākiem vai citiem radiniekiem. Daļa no viņiem cer, ka pēc kāda laika arī Latvijā apstākļi uzlabosies un viņi varēs atgriezties dzimtenē, bet kāda daļa iespējams neatgriezīsies vispār. Zane Baika, Mihails Riškovs, Latgales reģionālā televīzija.